Re, viss ēters ir te! Palielinoties lāču skaitam Latvijā, aizvien lielāka nozīme ir sabiedrības zināšanām un izpratnē par šo dzīvnieku. Lai ik viens varētu ielūkoties lāču gaitās savvaļā, dabas muzejā tapus izglītojošu fotoizstāde Lācis mūsu kaimiņš, un to aplūkoja Judita Čunka. Fotografēti no droša attāluma, lai neciestu ne cilvēks ar kameru rokās, ne dzīvnieks. Tādu brūnā lāča dzīvi Igaunijas mežos saskatījuši un iepazinuši igauņu dabas fotogrāfi, gidi un mednieki. Man izdevās nofotografēt lāča migu. Divas dienas iepriekš lācis tur bija vēl gulējis ziemas miegā. Vispirms ieraudzīju lāča pēdas, sekoju un tās mani aizveda līdz migai. Bija marta beigas. Pēc pēdām spriežot tas bija vidēja vecuma lācis. Līdz sirmam vecumam tie nenodzīvo, jo Igaunijā ir atļauts medīt lāčus. Igaunijā lāču skaitu lēš ap 1000. Gadā vidēji nomedīja 80 līdz 90 lāču. Igaunijā lāči reti uzbruk mājdzīvniekiem, biežāk cieš bišu dravas, bet valsts kompensē zaudējumus. Esam jau pieraduši, ka lāči ir visur negluži redzam, bet pēdas pamana bieži. Jā, nāk lāči uz lauku mājām, bet kas par to tie neko slikti neizdarīs. Dzīvnieks ir cienījams un pret viņu ir tāpat jāizturas ar cieņu. Medijam, bet tādas, kur ir drosmīgāk lāči, kuri vairāk tuvojas. Skatāmies, ja kādā rajonā ir lielākas problēmas. Kā saka fotogrāfs, glītās fotogrāfijas ar glītiem lāču tūplāniem parasti tiek uzņemtas no attāluma ar teleobjektīvu, no mašīnas vai sēžot slēpnī. Lācis man ļoti patīk. Tāds jaukums. Nē, man nešķiet bīstams dzīvnieks. Ja cilvēks zina, kā uzvesties, ja sastop lāci, ja esi lācis sastapis vairākas reizes, tad sajūti un saproti to brīdi, kad pazust. Esmu lāci redzējis kādas 10 reizes un nereizi neesmu sajūtis kādas briesmas. Latvijā brūnais lācis ir aizsargājams. Pie mums mīt kādi 70 īpatņi. Kā norāda pētnieki, šis dzīvnieks vairs nav pierobežas dzīvnieks. Pēc 100 gadiem lāči ir atgriezušies un sāk ieņemt stabilu vietu vietējā faunā. Pērnā gada notikuma Latvijā ar diviem cilvēka pieredinātiem un vēlāk mežā pamestiem lācēniem skaudri parāda, ka cilvēki neapzinās savas rīcības sekas. Agri vai vēl šādu lācēnu kļūst bīstami, viņi aug un kļūst spēcīgāki. Sanāk arī mums tāds bija problēma, bet ar laiku kļūst skaidrs, ka cilvēki pieredināt dzīvnieki nekad nekļūst par savvaļas dzīvniekiem. Turklāt arī zoodārzs nevar izmitināt. Lācis dzīvo 20-30 gadus un atrast vietu tādiem dzīvniekiem ir ļoti grūti. Ik gadu, īpaši pavasaros, kad dzimst mazuļi, speciālisti saņem zvanus, ka cilvēki ir sastapuši savvaļas dzīvnieku mazuļus un ko ar tiem darīt. Kā secina pētījuma centra SKDS veikta aptauja, aptuveni katrs piektais Latvijas iedzīvotājs uzskata, ka lāci un lūsi var izaudzināt par mājdzīvnieku gluži kā suni vai kaķi. Šādu periodu mēs Igaunijā izgājām pirms gadiem 30. Toreiz sabiedrībā bija liela interese par lāci. Ja atrad lācēnu, tad jau droši vien nonāca nelaimē un jāstiep mājās. Tagad tā vairs nav. Saprotam, ka lācēns nemēdz būt viens, ka mamma ir turpat blakus. Judita Čunka, Mikola Bastandžījavs, Latvijas televīzija.